Es esmu Māris, un pēdējo 10 gadu laikā es esmu izgājis apmēram 120 Riga Brain treniņus. Un, teikšu tā, ka man nav iespēja uztaisīt kaut kādu paralēlo versiju, kāds es būtu, ja es nebūtu šos treniņus gājis, bet, es esmu cilvēks, kas visu laiku meklē kaut kādu attīstību, kā es varu kļūt labāks, savu versiju labāka sev nekā vakar. Un, tāpēc, jā, šis ir Riga Brain treniņi, kā tie noteikti, un tā visa tēma ir par to, kas man ir svarīgs. Un tad, ir tā, ka principā, kad reiz izejot kaut kādu treniņu ciklu, nav tā, ka es pēkšņi tur paliku kaut kāds gudrāks vai tur spējīgāks īpaši vai kā, patiesībā ir otrādi. Sākumā efekts ir tāds, ka man ir tā kā noticis kaut kāds reset galvā, ja, kad ir, es jūtos paviršāks, aizmaršīgāks, kaut kāds varbūt palēžu garām svarīgas detaļas dzīvē un tā tālāk. Bet tad kaut kāda nākamo mēnešu gaitā es jūtu, ka manas visas domas sāk skaidroties un tā kā viss, kā es organizēju savu dzīvi un darbu, un, jo īpaši programmējot, man ir sajūta, ka tā kā, gan viss tā kā sagadīšanās pēc, vienmēr nonāk pie kaut kāda labāka rezultāta, nekā šķiet, ka es būtu ar savu iepriekšējo versiju, kāds es biju pirms tam, nekā es biju pie tā nonācis. Šobrīd es esmu tajā fāzē, kas ir tikko kā pēc treniņu izietiem 18 seansiem, jūtos tās bišķiņ haotisks un tā kā iepauzē, jā, bet sajūta, ka iespējams, ka uz priekšu vajadzētu būt arī tā kā iepriekš ir bijis, ka es sāku optimizēt visu, ko es kā daru, un tas rezultāts ir forši. Tā kā jā, par to vai es, kam un vai es iesaku tā rūpīgi apdomāt. Vai tev tas ir vajadzīgs, jo, tāpēc, ka tas ir tāds, diezgan pamatīgs pašatīstības process, jo šajā fāzē, kad kamēr es esmu tāds nedaudz apjucis, ir tāda sajūta, ka es sev nepazīstu. Jā, un tad tā kā jāiepazīst no jauna. Tā kā, bet es ticu procesam, kad atkal būs arvien labāk nekā iepriekš. Čau! Augst!